Labdien! Mēs jau esam ieradušies šajā lauksaimniecības uzņēmumā. Uzņēmuma vadītāju sauc Serhijs. Šajā saimniecībā mēs uzstādījām savu siltuma ģeneratoru un gribētos no jums dzirdēt atsauksmi par mūsu aprīkojumu. Cik ilgi jūs jau strādājat ar to? Kā jūs to iegādājāties? Pastāstiet vispār par visiem šiem momentiem, par kaltēšanu, tvaiku un visām šīm niansēm. Es piezvanīju laikam augusta beigās vai septembra sākumā, jo redzējām, ka sezona ir smaga un ar dīzeļdegvielu mums jau kļuva pārāk dārgi žāvēt. Mēs sapratām, ka tas ir dārgi, granulas ir lētākas, visu aprēķinājām un piezvanīju jums. Jūs teicāt, ka problēmu nav. Atbraucāt un 2 dienu laikā uzstādījāt. Puiši, kas montēja kopā ar Andriju, tas bija vienkārši bomba. 2 dienās visu izdarīja. Esmu patīkami pārsteigts. Manas gaidas, var teikt, piepildījās. Lai gan mēs ar to esam izžāvējuši tikai apmēram 1000 tonu, bet viss ir tā, kā jūs teicāt. Viss atbilst tam, ko solījāt par granulu patēriņu. Pagaidām viss ir labi. Vēl viens liels pluss, kāpēc mēs uz to gājām un rēķinājām, minimāla cilvēka iesaiste siltuma ģeneratora apkalpošanā. Un pat tad, kad pazūd elektrība, lai nebūtu nekādu aizdegšanos un viss būtu droši. Tas mums bija ļoti svarīgi. Un tagad, kad elektrību bieži atslēdz, bija tādi gadījumi, kad traktors aizbrauca kaut ko darīt un ilgāk neatgriezās, bet ar siltuma ģeneratoru nebija nekāda problēma. Nekādas pārkaršanas vai tam līdzīgi. Tas šajā jautājumā bija ļoti svarīgi. Sakiet, lūdzu, paskatieties. Jūs tā sakāt, bet tur stāv operators. Nofilmējiet operatoru. Vadītājs tā saka, jo varbūt... Jā, pareizi. Esam jums pateicīgi par šo kalti. Žāvējām saulespuķis ar šo iekārtu, un iepriekš bija problēmas ar aizdegšanos. Bet šeit mēs izžāvējām 6 kaltes ar saulespuķiem, un nebija pilnīgi nekāda problēma. Kāpēc tikai 6? Kāpēc tikai 6? Man šķiet, ka pat 8 mēs skaitījām. Kaut kur ap 8 bija. Varbūt kļūdījos. Un cik cilvēkus jūs vēl papildus paņēmāt līdz ar mūsu siltuma ģeneratoru? Vai pieņēmāt vēl kādus papildus? Kā puiši bija, tā arī palika. 2 cilvēki maiņā. Un 2 maiņas mainās savā starpā. Nu vēl ir viens papildus cilvēks, lai palīdzētu, jo vēl notiek pieņemšana, un tas rada papildus slodzi. Sakiet, vai jūs ieteiktu mūsu aprīkojumu citiem agrāriem? Katlu 100% var rekomendēt, tas ļoti atvieglo darbu. Vēl liels pluss ir tas, ka, kad puiši lēja dīzeļdegvielu, to vajadzēja uzpildīt 2 vai pat 3 reizes. Bet šeit 1 reizi ieber un diennakti vai pusotru diennakti tam nepieskaries. Viņiem kļuva vieglāk, puišiem kļuva vieglāk. Mēs arī pie tā strādājām. Cik liels ir bunkurs? Apmēram 3 Big Bag maisi, apmēram 3 tonnas. Un kāds jums tagad ir mitrums? Tagad no 28 līdz 29%. Lai gan pirmā kalte bija ar no 40 līdz 41%. Mēs to testējām. Mēs novācām kukurūzu kaltēšanai, un tā arī bija. Cik jūs diennaktī izžāvējat un cik ielādes veicat? Tagad 3 kaltes ciklus. Pie no 28 līdz 29% mitruma veicam 3 ciklus. Ilgāk notiek iekraušana un izkraušana. Tā kā tā ir porciju kalte, tad tā ir. Un strādā klusi? Daudz klusāk. Mēs varam runāt blakus kaltē, varam sarunāties. Tas vienkārši izveidojās kā slāpētājs ventilatoram. Super. Es atbraucu un saku, puiši, kas tad ir? Mēs nežāvējam, vai? Bet nē, vienkārši tāds klusums, pie labā gan ātri pierod. Super. Mēs esam apmierināti ar jūsu atsauksmi. Un mēs pie tā strādājam, lai viss būtu tā, kā vajag. Sakiet vēl vienu jautājumu. Kad izvēlējāties mūsu siltuma ģeneratoru, vai skatījāties arī citus? Jā, skatījāmies. Kāpēc tad citi jums nederēja? Mēs taču neizmantojām citus, bet jūsu YouTube kanālam es sekoju jau pirms no 2 līdz 3 gadiem. Kaut ko redzēju. Bet tas vēl nebija pārbaudīts, nebija tik daudz atsauksmi un man bija bail. Un godīgi sakot, tajā laikā vēl nebija līdzekļi. Mēs priecājāmies, ka vismaz tā nopirkām kalti, kaut arī uz dīzeļdegvielas. Bet nostrādājām 1 gadu, 2 un sapratām, degviela jāmaina, tas samazinās izmaksas. Un es redzu, ka jūs paliekat tirgū. Paliekat. Bija pozitīvas atsauksmes, un mēs izlēmām, ka tā ir kompakta un droša. Nekas papildus nav jābūvē. Tas viss ir vienovieta. Un vēl liels pluss. Jums viss bija noliktavā. Jums viss bija uz vietas, un tas mani pārsteidza. Es domāju, ka septembra sākumā jau būs par vēlu, un jums vēl vajadzēs ražot.
Bet jūs pateicāt, mums viss ir noliktavā, Serhij, lēmums tavs, pieņem. Un teicāt, ka vajadzēs 2 dienas darbam, un tā arī notika. Super, super. Es domāju, super. Viss ir lieliski. Pagaidām esam apmierināti. Kā jau teicu, pagaidām esam izžāvējuši apmēram 1000 tonu. Bet ja būtu kādas problēmas, domāju, tās jau būtu parādījušās. Mēs taču telefonus neizslēdzam. Neviens mums nezvana. Jā, labi. Nu, domāju, ka viss. Ko vēl tur var pastāstīt? Domāju, ka tas ir labi. Kā ir ar graudu kvalitāti? Kā vispār ar graudu kvalitāti? Viss super? Jā, viss normāli. Par saules puķiem, kā operators teica, tas ir liels pluss. Droši vien tāpēc, ka tas stāv mazliet tālāk un ir kaut kāds siltummainis, tāpēc nav aizdegšanās. Jo ar dīzeļdegvielu pēc 2 kaltēm vajadzēja tīrīt. Bet šeit, ja teica 6, tad 6 izgāja bez problēmām. Varbūt pat vēl vairāk varētu, bet mēs tik un tā uzmanām, lai nekas neaizdegtos. Mēs arī pie tā ilgi strādājām, lai cilvēkiem nebūtu problēmu. Jo šobrīd Ukrainā darbojas apmēram 70 mūsu siltuma ģeneratoru, plus mīnus. Un mēs braucam, filmējam video. Ja attīstīsimies vai kaut ko mainīsim, tad droši vien liksim tikai šo siltuma ģeneratoru vēl. Paldies jums par uzticību, Serhij. Paldies jums un jūsu puišiem. Mieru. Tas ir pats galvenais. Paldies. Super.